čau visiem! Beidzot pēc 9 mēnešu pārtraukuma ir jauns video. Nav tā, ka es nevienas sacensības šajā laikā neapmeklēju, bet ir lieta tāda, ka mans dators ir diezgan pavecs un uz viņu pamontēt ir diezgan neiespējami, nu jau palicis, tāpēc es dabūju izdzēst ļoti daudz visādas failus, bildes, video, visu kaut ko paretināt, lai viņš sāk kaut cik jēdzīgāk darboties. Un tagad, jā, es esmu ieradies uz Ventspili, uz autokrosu čempionātu un skatīsimies, kas šodien notiks, cerams būs foršas cīņas, arī kāds kontaktiņš, varbūt arī kāds kulinīts, bet tā lai viss pa mierīgo, bet pa bišķiņ pa skarbo. Tikko Viesturs plētiens uzmeta nu, kaut kādus 7 kūliņus un no malas izskatījās ļoti, ļoti drausmīgi. Ja parasti nevar liekties, ka to, ka gan skatītājiem, gan fotogrāfiem patīk kaut kāds actions un kaut kādu varbūt kūliņu sadursmus, bet tad šitādi kūliņi arī es tad, kad ieraudzīju, man uzreiz bezmuzēja sirds apstājas pats sastingu vienkārši skatījos un pie sevis cerēju, ka Viesturam viss kārtībā un es tūlīt ielikšu. Nākamajā kadrā redzēsiet to video, bet jā, šitādas kūliņas nevajag taisīt. Vajag tādas mierīgas, ka pēc tam bez mazai apmeties uz ķepām apakaļ un brauc, turpina braucienu, bet šitādas šitik trakus nē. Bet nu, Viesturs ir izkāps ārā no mašīnas un viss ir kārtībā.
ja parasti es sūdzos, ka man sacensībās nekad neveic, nu labi nekad, bet pārsvarā tīpaši pēdējais gadījums bija Liepājas rallijā, kad bija stukuma dop. To jūs varat nostīties tikto, kā man ir video ielikts, bet tad šī sacensības varētu teikt, ka man ir ļoti veiksmīgs, tāpēc, ka ir izdevies noķert praktiski visus actions. Un, protams, braucējiem tas ir neveiksmīgi, bet tā gadās tas ir autosports, un es domāju, ka braucējiem arī ir daudz patīkamāk, ja sanāk tomēr sadalzīt to mašīnu tā vai šitā, tad ir, nu, labāk vismaz ir kaut kāds atmiņas bildi vai video, kur tu var pēc tam atskatīties, kad, kā es smējoties saku, nu, nav velti, kā varētu. Es tev uz pēdējo braucienu atradu tādu smuku pakāpienus, kur uzkāp. Uz traktoriņu. Ceru, ka neviens nedusmojas, kad šito redz, bet es absolu godīgi kāpu uz pakāpienu, tad uz riepas uz šitā nekāpu, jo tas neizties baigi droši un pat aiznos te iet. Viss ir kārtībā. Neko nesalocīja, neko nesalauza. Bet piedodiet, man šito kadru vajadzēja. Paldies! Nu ko, draugi, tas arī viss šīs dienas sacensībās. Spraigas cīņas, kvalifikācijas šoreiz bija spraigākas, varētu teikt, nekā pusfināla un fināla. Bet davās neiztruka intrigas, jo, piemēram, te tikko Super 2000 klasē pirmajā braucienā Ivo Gabrānu sagrieza. Tā arī viņš tur palika, bet mirkli vēlāk Aldis Krams uzmet kūleni, sarkanie karogi, pārbrauciens un otrajā braucienā Ivo Gabrāns. Bišķiņas starta tur pačukarējās ar mašīnu, tur vajadzēja kaut ko pieķūnēt, salabot. Bet otrajā pārbraucienā pirmais un redz, kā var reizēm noveikties. Bet jā, paldies Vecpilim par foršajām gonkām. Paldies, ka bijāt sarunājuši ļoti labas laikapstākļus. Es biju gaidījis lietu, tā ka tu jūs arī ļoti labi noorganizējāt. Kopumā es dodu 9,9 balles šīm sacensībām. Tas 0,1 paliek. Es nezinu, kam viņš paliek, bet nu, viņš paliek man. Tā ka jā, paldies, ka skatījāties šo video. Abonējiet kanālu, pieskojiet TikTokā, pieskojiet Faceity un tad jau tiekamies citreiz trasē. Atā!